Re, viss ēters ir te! Apmaksāt zobārstniecību bērniem akūtās situācijās šāda iniciatīva šodien tika nodota tālākai izskatīšanai Saeimas komisijās vietnē Mana balss LV. Iniciatīva guva vairāk nekā 10 000 iedzīvotāju atbalstu. Un to vīrusa tālāk, kaut arī veselības ministrijas galvenais speciālists zobārstniecībā bija pret. Un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Iniciatīvas mērķis ir panākt, lai apmaksāti zobārstniecības pakalpojumi bērniem vecumā līdz 18 gadiem akūtās situācijās būtu pieejami visu diennakti. Iniciatīvas pārstāve ir Inga Vanaga. Viņa neslēp, ka ideja radusies, kad ar problēmu saskārās savā ģimenē. Meklējot šo palīdzību, mēs saskārāmies ģimenē ar situāciju, ka neviena no tātad slimnicām nevarēja bērnam nepilngadīgam sniegt šādu palīdzību, jo kā izrādās, ja šādi speciālisti nav brīvdienās pieejami. Risinājums bija privāta prakse. Ja tu dzīvo Rīgas tuvumā un tev ir transports un nauda, tu to vari atrisināt, bet ja ir ģimenes, kurās ir attālākos vietās dzīvo. Saeimas komisijā argumentiem nepiekrita veselības ministrijas galvenais speciālists zobārstniecībā. Akūtas sāpes nav neatliekam palīdzība. Tās var novērst 24 stundu laikā. Neatliekamā palīdzība. Tie ir iekaisumi, tās ir alerģijas, tās ir traumas, tur nevar būt problēma. Un tur es negribētu ticēt, kā aizjūt uz slimnīcu, neviens nezin, ko darīt. To nevar saprast tad, ja vecāki par mūsu veselību nav rūpējušies, bērniem naktī ir jāguļ. Es uzskatu pilnīgi par to. Un zobārstēšana nakts laikā noteikti ir formulējumi, kā vardarbība pret bērnu. Mums bija nakts punkts, kur bērnu atved 3 naktī un tēvs stāv zobārstamies muguras un saka, nu mīļā, tikai nedariet manam bērnam sāpes. Viņš to jau ir izdarījis. Zobārsts argumentēja, ka akūtas sāpes lielākoties rodas, ja vecāki nerūpējas par bērna mutes veselību, un tās rodas galējos ielaistos gadījumos. Pret iniciatīvas uzstādījumu ir arī ministrijas veselības aprūpes nodaļas vadītāja. Mēs ejam uz to, ka tā ir novēršama, teiksim, problēmas, ka tā ir plānveida, un tāpēc mēs sadalām tā kā akūto un tas to problemātika akūtā un plānveidā un pamatā mēs tomēr skatāmies, lai būtu profilaks un plānveid pakāpumu. Saeimas komisija iniciatīvu atbalstīja un nodeva to padziļinātai izpētēji Sociālo un darba lietu komisijai. Dāvids Frenenfalds, Latvijas televīzija.